Latvijā ir 658 īpaši aizsargājamās dabas teritorijas, kas kopumā aizņem 13% valsts platības. Tajās gan lieli, gan mazi var smelties pieredzi un gūt piedzīvojumus. Var klīst pa mežiem un brist pa purviem, izjust ziedošu pļavu skurbumu un abrīnot iespaidīgus iežu atsegumus, izzināt dzīvnieku pasauli un brīnīties par dabas daudzveidību. Šo dabas vērtību nozīmīguma dēļ vairāk nekā pusē no Latvijas aizsargājamajām dabas teritorijām piešķirts Eiropas Savienības aizsargājamo teritoriju Natura 2000 status. Latvijas ziemeļrietumos, pašā Kurzemes spicē, atrodas mazākais no 4 Latvijas nacionālajiem parkiem – Slīteres Nacionālais parks. Tā pirmsākumi ir viena no pirmajām aizsargājamajām dabas teritorijām Latvijā. 1923. gadā dibinātais Slīteres dabas piemineklis. Šo nacionālo parku mēdz dēvēt par Baltijas jūras ģeoloģiskās vēstures brīvdabas muzeju. Slīteres zilie kalni ir Baltijas ledus ezera senkrasts. Mūsdienās tas atrodas 5 kilometrus no Baltijas jūras krasta un slejas 70 metrus virs jūras līmeņa. Senkrasta malām atrodas Slīteres bāka, kas celta 1849. gadā mežu novērošanai un kā dienas orientieris kuģotājiem. No 1961. gada Slīteres bākā dega bākuguns, bet kopš 2000. gada bāka kalpo kā skatu tornis apmeklētājiem. Slīteres zilo kalnu krauju klāj Latvijā retie un aizsargājamie gravu un nogāžu platlapju meži. Pavasarī nogāzē zied viena no lielākajām lakšu jeb mežloku audzēm Latvijā. Savukārt vasaras otrajā pusē skatām paveras vareno strauspaparžu vainagi. Pateicoties maigajam un mitrajam piejūras mikroklimatam, šeit ir mājvieta tādiem dabas retumiem kā parastajai īvei un Baltijas efejai. Senkrasta mežos uz lapukokiem aug plaušu ķērpji. Dabiskam mežam raksturīgie lielie dobumainie koki, sausokņi un kritalas ir barības avots. Ciemošanas vieta gan daudzu retu kukaiņu sugu kāpuriem, gan pieaugušiem kukaiņiem. Spīdīgajam praulgrauzim, dažādiem izgraužiem, koksngraužiem, ziedmušām. Lielā kukaiņu dažādība nodrošina bagātīgi klātu galdu daudziem meža iemītniekiem, āpšiem, sikspārņiem, dzeņveidīgajiem putniem, tostarp Latvijas lielākajam dzenim melnajai dzilnai. Dabisks mežs ir mājas arī lielajiem plēsējiem, lūšiem un vilkiem, kā arī lielākajam Latvijas zīdītājam alnim. Slīteres kraujas pakājē izplūstošie avoti ir veicinājuši ļoti reta biotopa kaļķaina zāļu purva veidošanos. Latvijā to koplatība nepārsniedz 900 hektāru. Senāk lopu ganīšana un siena pļaušana te radīja labvēlīgus augšanas apstākļus gaismu mīlošai bezdalīgactiņai, kukaiņēdāja augam parastai kreimulai, purva attālenai, rūzganai melncerei, strupajam donim un daudzām orhideju sugām. Mūsdienās vienīgais veids, kā šādu purvu saglabāt, ir tā regulāra pļaušana un krūmu izciršana. Starp Slīteres zilajiem kalniem un jūru plešas kangari, vairākus kilometrus garas kāpu grēdas, kas mijas ar vigām, šaurām, mitrām ieplakām. Vigās bieži vien izveidojušies zemie purvi. Pēterezera vigā ieguluši 3 ezeri – Mazais un Lielais Pēterezers un Pēterītis. Pēterezera vigā aug aromātiskais un savulaik Latvijas balzam ražošanā izmantotais retais augs parastā purvmirte. Viltīgā kukaiņēdāja rasene, arī vairākas Eiropas nozīmes retās augu sugas – leizela lipare, dzeltenā akmeņlauzīte un sūnu suga spīdīgā āķīte. Kangaru un vigu ainavā atrodas Nacionālā parka lielākais purvs – Bažu purvs. 1992. gadā purvā plosījās ugunsgrēks. Izdegā 3000 hektāru purva un tam piegulošā meža.
Ugunsgrēka teritorija atjaunojās dabiski. Tādēļ šeit mājvietu radušas retas augu un dzīvnieku sugas, piemēram, lielais dižkoksngrauzis un lielā krāšņvabole. Bažu purvs ir arī dzīvesvieta Latvijā izzūdošajai gludenējai čūskai, Latvijas vienīgajai žņaudzei čūskai. Pavasarī bažu purvā riesto rubeņi. Tad šeit tālu dzirdama īpatnējā rubeņu rupināšana. Slīteres Nacionālajā parkā ir daudz retu un aizsargājumu kukaiņu un augu sugu. Piekrastē sastopamas skudru lauvas. To kāpuri smiltīs veido īpašas konusveida bedrītes, kur gaida iekrītam savu laupījumu. Lielākoties tās ir skudras, bet piekrastes mežos uz vecām saules apspīdētām un īpatnēji apsveķotām priedēm mājo retais priežu sveķotāju koksngrauzis. Maijā piekrastes kāpās uzzied retās un skaistās pļavas silpurenes. Vēlāk vasarā savas bārkstainās ziedlapas vējā šūpo smiltāja neļķes. Koši dzeltenus paklājiņus veido kodīgais laimiņš. Tālākais Kurzemes ziemeļu punkts – Kolkas raks. Atrodas Latvijas teritorijā nozīmīgajā gājputnu ceļā. Pavasaros un rudeņos to pārlido tūkstošiem migrējošo putnu. Te reizē var redzēt ceļojošos klijānus, ērgļus, pīles, zosis, gārgales, kajas un daudz zvirbuļveidīgo putnu. Baltijas jūras krasts Nacionālā parka apmeklētājus lutina ar 10 kilometru garu, baltu smilšu pludmali un kāpām, kas no vētrām pasargā senos lībiešu zvejniekciemus. Piekrastē no Sīkraga līdz Kolkai un tālāk līdz Melnzilam joprojām dzīva ir lībiešu kultūra, kas ir nozīmīga Ziemeļeiropas kultūrvēsturiskā mantojuma daļa. Lībieši ir viena no 7 Baltijas jūras somugru tautām, kas Kurzemes piekrastē, kā viendabīga etniska grupa saglabājās līdz pat 20. gadsimta vidum, kad zvejniekciem rosīgo saimniecisko un kultūras dzīvi pārtrauca Otrais pasaules karš un tam sekojošie padomju laika notikumi. Pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas sāka darboties lībiešu biedrības un ik gadu vasaras vidū Mazirbē notiek lībiešu svētki, kuros godina lībiešu kultūra mantojumu. Ik gadu ik viens interesents var piedalīties dabas un kultūrvēstures izziņas aktivitātēs, pārgājienos, nakts kukaiņu gaismošanā, Slīteres Nacionālā parka ceļotāju dienās un citos. Ik viens solis no lapu kokiem klātās Slīteres zilo kalnu nogāzes līdz baltu smilšu liedagām Baltijas jūras krastā, te ir piesātināts ar mežu un senās jūras ainavas klātesamību. Dabā ar izpratni.